Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva, mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja, Jēzus Kristus. Šodien savām pārdomām ieklausīsimies lasījumā no Apustuļa Pāvila vēstules romiešiem, kur 5. Nodaļā no 1. Līdz 5. Pantam ir tā rakstīts. Tā nu starp mums ticība attaisnotajiem un Dievu ir iestājies miers caur mūsu Kungu Jēzu Kristu. Caur viņu mēs ticībā esam mantojuši ceļu uz šo žēlastību, kurā mēs stāvam un lepojamies par cerību uz dievišķo godību. Bet ne par to vien mēs lepojamies arī ciešanās, zinādami, ka ciešanas rada izturību, izturība uzticību Dievam. Uzticība Dievam cerību, bet cerība nepamet kaunā, jo Dieva mīlestība caur svēto garu, kas mums dots, ir ielieta mūsu sirdīs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus, un mēs lūdzam Tevi sūti savu svēto garu mūsu sirdīs, lai viņš mūs vadītu Tavu vārdu patiesībā, tā ka sadzirdam to, ko Tu šodien savā vārdā vēlies mums katram atklāt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Šī nedēļa mūsu kā Kristus baznīcas dzīvē ir iezīmīga ar kādu pārēju. Mēs atstājam aiz muguras visu šī baznīcas gada augsto svētku laiku, kad sākot ar adventu, piedzīvojot Ziemassvētkus, Epifānijas laiku, un pēc tam tuvojoties Kristus ciešanām, sagaidījuši lieldienas, un visbeidzot arī vasaras svētkus. Tā nu esam arī šogad izstaigājuši un izdzīvojuši līdzi mūsu Kunga dzīvei šajā pasaulē. Baznīca jau 2000 gadus vada ticīgos šajā ceļā, ļaujot cilvēka garam, sirdī un prātam ar vien no jauna veikt šo ceļojumu. Atkal un atkal dzīvot līdzi šim vissvarīgākajam vēstījumam visas cilvēces vēsturē, evaņģēlijam, par Kristu, par Jēzu, par cilvēku, kurā ir atklājusies Dieva būtība, Dieva visas esības, pašas mūsu pastāvēšanas pamata, Tēva un radītāja iedaba. Kristu ir atklājusies viņa griba, viņa attieksme arī pret cilvēku. Cilvēku, kam Dieva plānā ir ierādīta augstākā vieta šajā pasaulē, būt par visas radības kroni, sargātāju un kopēju. Uzdevums, ar ko nevarētu teikt, ka tiekam galā. Bet šajā laikā, pēc vasaras svētkiem, mēs pēkšņi it kā nonākam tajā izjūtā, ka ir beidzies kāds liels ceļojums, kurā mūs ir vedis evaņģēlī vēstījums. Šajā ceļā mūsu uzmanība ir bijusi ar vienu virzīta no viena pieturas punkta uz nākamo. Mēs esam svinējuši priekpilnus svētkus. Mēs esam vesti cauri tumšām mūsu pašu dvēseles ielajām kopā ar Jēzu viņa ceļā. Mēs esam piedzīvojuši ciešanas un atbrīvošanos, saskārušies ar savām bailēm un mācījušies atrast ar vienu jaunu spēku. Un ik brīdi mēs esam vadīti ļoti ciešā kopībā ar savu Kungu. Viņa dzīves ceļa stāsts, evaņģēlija vēstījums, ir kalpojis kā ceļa karte un vadons šajā mūsu dvēseles ceļojumā. Un nu pat šajā nedēļā mēs esam pieredzējuši un pieminējuši
vēl pēdējā Jēzus apsolījuma piepildīšanos attiecībā uz viņa mācekļiem un saistībā ar viņa šīs zemes dzīvi. Viņš pats ir devies pie tēva, bet par mācekļiem ir nācis gars, Dieva un viņa Kristus, svētais gars, lai turpmāk vienmēr būtu ar mums līdz visa piepildījumam. Jā, mūs vēl gaida svarīga svētku diena, trīsvienības svētki jau pēc trim dienām, bet es tos salīdzinātu ar tādu, kā ceļabiedru kopā sanākšanu pēc ceļojuma, lai atcerētos svarīgāko, kaut ko, ko esam iemācījušies, pieredzējuši, uzzinājuši, kaut ko, kas turpmāk vienmēr paliks ar mums. Tomēr šodien es uzsvēršu tieši šo pāreju, atgriešanos no ceļojuma kopā ar Kristu, viņa dzīves gaitā, lai tagad piedzīvotu laiku, ko kādreiz sauc par baznīcas kluso laiku vai starpsvētku periodu, kurā pat laika ritējumu skaitīsim svētdienās pēc vasaras svētkiem vai arī trīsvienības dienas, kā nu tas ir pieņemts, kurā tradīcijā vai izjūtā. Mēs ieejam klusumā, klusajā laikā. Mūsu dvēseles ceļojumu vairs nevada tieša izsakošana Kristus dzīvei, un tas nozīmē, ka mēs tagad esam mudināti daudz vairāk palikt paši ar sevi. Es te nedomāju individuālu noslēgšanos sevī, kaut gan arī tas ir cilvēkam vajadzīgs noteiktos brīžos un devās. Es domāju par gadu simtos baznīcas veidotajā garīgās pieredzes ritmā ieaustu aicinājumu vairāk pievērsties mūsu pašu dzīvei, mūsu pašu ceļam. Man šķiet, ka tieši šis aicinājums ir viena no vēstīm arī rakstu vietā, ko šodien pārdomājam. Pāvila vēstulē Romas kristiešiem tajā tālajā laikā, kad Kristus baznīca, vasaras svētku iedvesmota, tikai sāka savu ceļu pasaulē. Romiešu vēstules 5. Nodaļa iesākas ar šiem vārdiem. Tā nu starp mums, ticībā attaisnotajiem un Dievu, ir iestājies miers caur mūsu kungu, Jēzu Kristu. Caur viņu mēs ticībā esam mantojuši ceļu uz šo žēlastību, kurā mēs stāvam un lepojamies par cerību uz dievišķo godību. Patiesi, iepriekšējās nodaļās Pāvils runā par visām šajā vienā teikumā kopsavilktajām lietām, kur svarīgākā ir attaisnošana ticības dēļ. Kristus sniegtā iespēja mums, grēciniekiem, tomēr pastāvēt Dieva priekšā, iespēja pastāvēt mierā ar Dievu. Šī pēdējā doma varbūt pat pietiekami skaidri neatklājas mūsu latviešu tulkojumā. Mēs lasām, ka starp mums un Dievu ir iestājies miers. Taču vārdu nozīme grieķu tekstā drīzāk vedina saskatīt niansi, ka runa ir ne tikai par mieru starp mums un Dievu, kaut gan arī tas, bet drīzāk par mieru ar Dievu vai pie Dieva. Bet šī baznīcas laika kontekstā uzmanība patiešām ir vēršama uz šo noskaņu. Tā nu mums ir iestājies miers. Vai jūs to sajūtat? Ir bijis nemierīgs, ļoti intensīvs ceļojums, bet nu ir iestājies miers. Caur Kristu mēs nu stāvam, mēs pastāvam un varam svinēt cerību uz dievišķo godību. Tomēr vēl skaidrāk un tiešāk Pāvila rakstītais sasaucas ar pašreizējo laiku nākamajos teikumos. Bet ne par to vien mēs lepojamies arī ciešanās, zinādami, ka ciešanas rada izturību, izturība, uzticību Dievam cerību, bet cerība nepamet kaunā, jo Dieva mīlestība caur svēto garu, kas mums dots,
ir ielieta mūsu sirdīs. Par šiem vārdiem mēs vēl runāsim precīzāk, taču šajā brīdī es mudinu jūs sajust šo pāreju. Pāreju no lieliem un ļoti svarīgiem jēdzieniem, no atsaucēm uz taisnošanu ticībā un Kristus upuri, kura dēļ tad mēs vispār varam pastāvēt Dievu priekšā. Uz to, kas ir mūsu dzīve šeit, tagad un turpmāk. Tā ir doma par tām dāvanām, to mantojumu, ko esam saņēmuši ceļā kopā ar Jēzu, dzīvojot līdzi viņa dzīves gaitai. Mantojumu, ar kuru tagad un turpmāk varam jau paši pastāvēt, mācīties dzīvot, mācīties būt ticībā, gara pastāvībā, cerībā, mīlestībā. Bet, lai skaidrāk sapvertu to, ko Pāvils mums mēģina pavēstīt, tagad mazliet pievērsīsimies dažu konkrētu vārdu un domu lietojumam šajā fragmentiņā no vēstules romiešiem. Jau pieminēju niansi par mieru starp mums un Dievu, kā teiks latviešu tulkojumā, kur drīzāk būtu jātulko miers ar Dievu. Tikai vēl īsi gribu papildināt, ka miera jēdziens visā mūsu ticībā ir viens no centrālajiem, svarīgākajiem. Un tas, kā svētie raksti runā par šo mieru jau no vecās derības praviešu laikiem, jo īpaši vedina sacīt, ka runa ir ne tikai par mieru starp ticībā attaisnotajiem un Dievu, bet vēl jo vairāk par mieru kopā ar Dievu, par mieru pie Dieva. Un, protams, Kristus nevienreiz vien teiktie vārdi, nāciet pie manis, un es jūs mierināšu, un līdzīgie, ir seno praviešu vēstījuma apstiprinājums. Vēl viens vārds, kura skaidrojums būtu noderīgs, lai evaņģēlija vēsts atklāsme Pāvila vārdos kļūtu jo skaidrāk, ir šis vārds – lepoties. Grieķu valodā tas ir visai interesants vārds, kas sevi ietver, gan ja tā var sacīt pozitīvu, gan negatīvu vērtējumu. Tas svarīgais, ko gribu pasacīt, ir, ka nav runa par kādu lepošanos lepnības dēļ, un šajā konkrētajā rakstu vietā, lasot vārdu lepoties, tam vienmēr vajadzētu prātā pievienot šo nokrāsu, priecāties, līksmot un svinēt. Jo cilvēka grēcīgā iedaba spēja arī evaņģēliju padarīt ne par priekpilnas, klusas un pazemīgas lepošanās. Skan savādi. Šādas pazemīgas lepošanās avotu, bet padarīt to par lepnības un paaugstināšanās līdzekli. Un ja evaņģēliju var padarīt par lepnības līdzekli, tad vēl jo vairāk jebko, kas notiek šīs zemes dzīvē. Un šajā ziņā ir ļoti jāpiesargās Pāvila vārdus par lepošanos ciešanās, apgriezt ar kājām gaisā un padarīt par tādas kā kristīgas lepnības avotu. Tas mūs aizvestu dziļā pārpratumā, kāds, diemžēl, nereti ir dzirdēts un joprojām pastāv attiecībā uz mūsu ticības būtību. Kad Pāvils saka, mēs lepojamies arī ciešanās, tad ir ļoti svarīgi saprast, ka nav runa par lepošanos ar ciešanām vai pat lepošanās ar savu izturību ciešanās. Patiesībā runa joprojām ir par šīs apziņas svinēšanu, apziņas, ka tevi ir miers ar Dievu un ka viss, kas tavā dzīvē notiek, notiek tā, lai dotu tevi iespēju pieaugt izturībā, pastāvībā, un ticības cerībā, kas tad dod paļāvību uz visu piepildījumu mūžībā. Vēl jo labāk tas redzams, ja paskatāmies uz pašu vārdu ciešanas, kā to atrodam Pāvila rakstītajā. Proti, lietotais grieķu vārds šeit izsaka ciešanas nevis kādā moku, mocību un sāpju izpratnē,
bet drīzāk tas ir vārds, kas apzīmē spiedienu vai spriedzi. Patiesībā to, kas ir ikvienas, jebkuras dzīves sastāvdaļa, nevis kādas īpašas mocekļu ciešanas. Un jūs ievērosiet, ka šādā skatījumā šodienas rakstu vieta patiešām ļoti iederas šī baznīcas gada laika kontekstā. Kad runājam par nobeigumu ceļojumam kopā ar Kristu, ceļojumam pa Kristus dzīves pēdām un pievēršamies paši savai dzīvei. Bet jau citā garā, Kristus garā. Jo šis gars arī ir palīdzība no Dieva tajā, kā mums dzīvot savu ikdienu. Esot pakļautiem dažādiem spiedieniem, spriedzēm un dažkārt patiešām arī ciešanām, mūsu dzīve, tās grūtības un ciešanas ir nevis kāda maksa vai priekšnoteikums tam, lai saņemtu atlīdzinājumu mūžīgajā dzīvībā, bet gan veids un vieta, kur Dievs mūs katru veido. Darot mūs piederīgus mūžīgajai dzīvībai. Un tā ir liela atšķirība. Pāvila rakstītais tad arī atklāja, kā tas notiek. Spriedze, spiediens, grūtības, sāpes. Viss, kas šajā rakstu vietā ir ietverts vārdā ciešanas, rada izturību. Tālāk mūsu tulkojumā ir sacīts, ka izturība rada uzticību Dievam. Vecajā tulkojumā bija pastāvību. Un kaut kādā ziņā varētu piekrist abiem. Taču Pāvils šeit lieto vārdu, kas apzīmē stāvokli, kad tu esi pārbaudīts un patiešām atrasts par izturīgu un pastāvīgu. Tava izturība ir guvusi apstiprinājumu, pārliecību par sevi. Un tad nu šī apstiprinātā pastāvība un izturība ir tā, kas dod cerību, kura galu galā nepametīs kaunā, jo tā ir ielieta mūsu sirdīs caur svēto garu, dodot mums pārliecību, ka Kristus dēļ esam pieņemti mūžīgajā dzīvībā. Tā nu Pāvila rakstītais ir atklājies kā ļoti trāpīgs apraksts par to brīdi, ko pašlaik piedzīvojam. Mēs patiešām esam aicināti ar to guvumu, ko mūsu garam, mūsu dvēselei devis ceļojums līdz ar Kristu viņa dzīvē. Tagad vairāk iesakņoties pašiem savā dzīves gājumā, meklēt savu pastāvību un izturību tajā garā, ko esam saņēmuši un saņemam. Nevis ciest un pieciest savu dzīvi, bet gan ļaut, lai Dievs tevi veido, maina, dara pieaugušāku, pastāvīgāku un arī patstāvīgāku. Tad baznīcas gada klusais laiks kļūs nevis par kādu starpposmu, jaunus svētkus, jaunus intensīvus pārdzīvojumus gaidot, bet gan par nopietnu dvēseles ceļojuma daļu, paļaujoties uz to, ka Kristus gars veidos tavu dzīvi kā tādu, lai tu no tās nevis bēgtu, bet gan ar visu savu esamību jau šajā pasaulē sāktu piederēt Dieva valstībai, viņa mūžīgajai dzīvībai. Āmen.